Piesaistot ERA finansējumu, nu ir rekonstruēts arī terapeitiskās radioloģijas un medicīnas fizikas klīnikas telpas Rīgas Austrums slimnīcā, kas ir vadošā medicīnas iestāde Latvijā un Baltijas valstīs staru terapijas jomā onkoloģijas pacientiem. Kaut vai gads desmit atpakaļ staru terapija bija tāda ļoti arhaiskā situācijā Latvijā. Pašreiz, pateicoties šiem Eiropas projektu līdzfinansējumiem, faktiski ir nomainīts staru iekārtas visās Latvijas slimnīcās, pamatmasa, protams, bāzējās Latvijas onkoloģijas centrā, bet jaunas iekārtas ir gan Stradiņos, gan Daugavpilī, gan Liepājā. Šī jaunā terapijas iekārta priekšrocība ir tāda, ka tā ir daudz, daudz precīzāka. Pacientiem ir ievērojami mazāk iespējas dabūt šos staru terapijas blakus efekts, jo faktiski šie aparāti pieļauj tikai individuālu starošanas iespēju konkrētam pacientam, ko pirms tam aprēķina fiziķi un izstrādā savu programmatūru, respektīvi nav iespējams manuāli kaut kādā veidā šo teiksim, procedūru modificēt. Ja datorā programma ir, konkrētam pacientam tas notiek, ja nav, tad nenotiek. Piemēram, tikai šajā klīnikā šobrīd var veikt radioķirurģisko un stereotaktisko hiperfrakcionēto ārstēšanu onkoloģiskiem un neonkoloģiskiem pacientiem. Onkoloģijas galvenais speciālists Jānis Eglīts paskaidroja, ko tas īsti nozīmē. Tas ir viens aparāts, kas ir mūsu slimnīcas rīcībā jau otro gadu. Faktiski viņu sauc par staru ķirurģijas vai staru skalpeļu variantu. Viņš ir ideāls pie maziem audzējiem, kas varētu būt smadzenēs, vai tie ir primāri audzē vai metastātiski, kur faktiski pietiek tikai ar staru terapiju, nav vajadzīga operācija. Viņš noteikti ir ideāls variants maziem prostatas audzējiem, kur arī nevajag operāciju, varētu starot tikai ar šo precīzu aparātu. Un treškārt viņš ir izmantojams arī pie tādām situācijām, kur nevar ķirurģiski izoperēt. Tas varētu būt atsevišķi veidojumi aknās, kur ir ķirurģiski nav tehniski pieejami, kurus varētu ārstēt ar staru terapiju. Tas principā ir konkurējošs elements tiem pašiem neiroķirurgiem, tiem pašiem abdominālajiem ķirurgiem un neurologiem. Un šis aparāts vienīgais Baltijas valstīs, ja no sākuma viņa noslodze varbūt nebija pārāk liela, jo faktiski bija diezgan liels diskusijas arī ar kolēģiem, lai mērtiecīgi pacients nosūtītu uz šajien, tad manuprāt daudz ir sapratuši, ka tas ir daudz labāk pacientiem nekaitīgāk. Līdz ar to tā pacienta plūsma šeit pašreiz ir ļoti liela un aparāts tiek noslogots maksimālās noslodzes ietvaros. 2011. Gadā klīnikā staru terapiju saņēma 2851 pacients un gada laikā kopā izpildītas 265245 staru terapijas procedūras. No visiem Latvijā ar staru terapiju ārstētajiem slimniekiem 3/4 saņēma nepieciešamo terapiju Rīgas Austrumu slimnīcā, kā apgalvoja Jānis Eglītis. Pacienti saņem tās procedūras, kas viņiem ir nepieciešamas. Manuprāt, uz šo aparātu nav garāks rindas pa 2-3 nedēļām, varbūt līdz mēnesim, ja teiksim uz citām staru terapijas procedūrām, varbūt tas, nevar teikt gaidīšanas laiks, bet tas periods līdz staru terapijai parasti ir mēnesis vai pusotrs, tad uz šo aparātu parasti ir ātrāk, jo tās ir, situācijas, kur primāru ar staru terapiju var arī izārstēt pacients. Pēc Latvijas vēža reģistra datiem 2011. Gadā tika reģistrēti vairāk nekā 11 000 jaunu ļaundabīgo audzēju gadījumu. Kopā Latvijā onkoloģisko pacientu ir vairāk par 65 000. Principā, ja mēs salīdzinām ar citām Eiropas valstīm, tad mums to pacientu vēl ir mazāk. Tādēļ, ka mums acīm redzot iedzīvotāji tik ilgi nedzīvo. Ja salīdzinām ar pārējām Baltijas valstīm, tas līmenis ir tāds pats, bet pagājušo gadu laikam ir pirmais gads, kad mums ir vairāk nekā 11 000 jaunu onkoloģisko pacientu un ir pamainījies tas lokalizācija tops. Vairs pirmajā vietā nav plaušu vēzes, bet ir krūts vēzes un otrajā vietā ir asnās un taisnās zarnas vēzes un plaušu vēzes tikai trešajā vietā. Un faktiski tās tendences ir tādas, ka šo pacientu mums būs vairāk, viņi nebūs mazāk, jo pirmkārt mums novecojās iedzīvotāji, otrkārt ir dažādi blakus efekti, faktori, ko mēs nezinām, kā viņi mūs ietekmē, gan pārtika, gan vide, bet tas faktiski ir visur pasaulē pierādīts, kad iedzīvotājiem novecojoties onkoloģisko saslimšanu iespējamība ir arvien lielāka.